Madonas novada jaunkalēju maizi pazīst teju visā Latvijā. Uz kļavu lapām savus maizes kukuļus te veidojas pats valsts prezidents, tuvi un tāli ciemiņi vai no visas pasaules. Andrejs Broks ir zemnieks un uzņēmējs, kas jau gadiem iekurojis savu nišu un par iztikšanu nesūdzas. Andrejs ir viens no tiem uzņēmējiem, kas, teiksim, uz vecām maizes cepšanas tradīcijām ir mūsu skatā izveidojis ļoti labu dzīvotspējīgu uzņēmumu. Un šobrīd viņš ir attīstījis uzņēmumu tik tālu jau, kad, teiksim, šie viņa produkti, maizes izstrādājumi, kliņģeri, pīrāgi, ir zināmi gan vietējiem visiem iedzīvotājiem, gan arī tuvākajā reģionā, es domāju, arī daudziet Latvijā. Ir agrs rīts, kad vēl pirms maizes cepšanas jaunkalēju sētā iebrauc Rīgas dzirnavnieka kravas mašīna ar tonnu jaunās ražas miltu. Andrejs neslēp, ka izmanto tikai Latvijā ražotos miltus brīvus no mākslīgiem piejaukumiem, bet lai saprastu, kuri šogad vislabākie, izmēģinās vairāku ražotāju piedāvājumus. Miltus es testēju, es skatos. Es domāju, ka būs labi, jo bija sausa vasara, pa daudz pat sausa. Nu, pagaidam aizīt sanāk. Palielīties nevienu neteisos, mēģināšu visus dzirnavniekus pēc kārtas, un tad pavasaris izteikšu savu viedokli. Andrejs uzskata, ka izdevusies maizes recepte nav nosakāma mērvienībās. Maizīte ir dzīves produkts, un tā ir jājūt. Maizīte jāsakuļ, lai veidojas, viņi bagādinās ar gaisu, un kad gaisa tiek iekšā, tas nozīmē, viņi saka, dzīvīgāka palikt, tā ir saldskāpa maizīte. Jaunkalēju firmas zīme ir kļavu lapas. Uz tā maizīte gan nepiedeg, gan iegūst, kā pats meistars saka, neatkārtojumo dabas auru. Arī krāsns ir paša mūrēta, tāpēc arī vislabāk zināms, cik tā karsta un kad klaipiņi gatavi. Tas ir mūsu kvalitātes zīme, sava izveidota. Jā, tā maizīte ir cept uz kļavu lapiņam, tas nozīmē, viņa cepti ir kalējos, maizes ceptuvītē. Savā krāsniņā un uz oglēm. Rudens Andrejam ir īstākais ražas laiks, kad nedēļā apmeklē pat vairākus gada tirgus. Maiznieks neslēp, ka savu produkciju realizē pārsvarā tirgos, nedaudz arī lielveikalos, kas sākuši novērtēt Latvijas produktu kvalitāti. Šoruden piedalījies arī starptautiskās izstādēs tepat Latvijā un Maskavā. Pabraukāju daudz, apskatīju daudz, sākot no Latvijas uz Vāciju, tuvākais, ja teiksim, uz to pusi. Uz Eiropu pusi tas būtu Vācija, visas pilsētas un, teiksim, Čekoslovākija, tā paša bija Varšava, Prāga, līdz Vācijai aizkulos un atkal otrā puse līdz Maskavai. Un arī, protams, pa malām gan Lietuva, gan Igaunija. Reāli man patīk būt tur, kur ir tauta, kur kaut kādi notikumi, kur ir lielie tusiņi, gadatirgi, bet arī tur, kur vienkārši skaista daba. Šī maizes cepšanas nozarē, viņam ir noteikti vieglāk, kā varbūt citiem uzņēmējiem šajā maizes, teiksim, lielajiem ražotājiem, jo viņš tomēr vairāk ir kvalitējams kā mazais ražotājs. Un līdz ar to varbūt šie nosacījumi ir atvieglotāki priekš viņa. Andrejs uzskata, ka jātic tam, ko dari, un tad arī veiksme neizpaliks. Kā tai pasakā par sviesta kulšanu? Kulties vajag vairāk, un tad viss izdosies. Tā kā pasakā ar vārdiem, viena sliņka noslīkā, otra sakula sviestu, un viss izdevās. Saliksim smuki daudz pirkstiņus. Tā, nokrustam pirmu kukulītu un laidīsim krāsliņu. Ar diviņu.